Re, viss ēters ir te! Šā gada maijā Latvijas preču eksporta vērtība bija 1,7 miljārdi eiro. Tas ir aptuveni par 455 miljoniem eiro vairāk nekā pagājušā gada maijā. Vienlaikus maijā sasniegts jauns importa vērtības rekords mēneša laikā. Maijā Latvija importējusi preces 2,3 miljārdi eiro vērtībā. Tas ir par apmēram 8% jeb 175 miljoniem eiro vairāk nekā pirms mēneša un par 42,5% jeb gandrīz 700 miljoniem eiro vairāk nekā 2021. Gada maijā. Nu, tās ziņas tur ir, liksim, ko mēs redzam ārējās tirdzniecības datos, ir divējādas. Vienas puses, jā, ir labi, ka eksports turpina augt, un tas tiešām labi, jo tas ir mūsu tāds ekonomikas balss. No otras puses, ārējās tirdzniecības bilance maijā mīnus 600 miljonu eiro vienu mēnešu laikā. Tas ir negatīvā kārjā tirdzniecības bilance, kāda mums vispār bijusi, pat, teiksim, pārspējot 2008. Gada līmeni. Un tas tieši lielā mērā ir dārgiem energoresursiem. Un saprotams, protams, ka mēs šobrīd tikai sākam importēt šos dārgos energoresursus. Un tā tendence visticamāk turpināsies.